Pārtikas un veterinārais dienests no kādas dzīvnieku biedrības saņēma iesniegumu par aizdomām, ka neatbilstīgos apstākļos tiek turēti vairāki suņi. Ierodoties adresē, saimniece teikusi, ka mājā ir tikai 6 pieauguši suņi un uzrādījusi to pases, taču turpinot pārbaudi, uzieti vēl 29 dzīvnieki. Tas, ko redzēja mūsu inspektori, bija dzīvnieki pilnīgi antisanitāros apstākļos. Dzīvnieki tika slēpti mūsu klātbūtnes, ieraugot mūsu klātbūtni, dzīvnieki tika slēpti. Tā skaitā viņi mazi kucēni tika ielikti somās un apskrita ar segām. Tad, kad mēs jau atvērām vaļā, dzīvnieki jau bija sākuši smakta. Šī ir vieta, no kurienes tika izglābti suņi. Izsisti logi, milzuma liela nekārtība un nepatīkama smaka. Ja nezinātu faktu, ka nu pat šeit vēl dzīvoja 34 suņi un papagailis, varētu nodomāt, ka māja ir pamesta. Taču suņu saimniece te dzīvo visu gadu, stāsta kaimiņiene Biruta. Viņa arī uzsver, ka policija 3 gadus uz šo māju braukusi regulāri. Birutas kundze norāda, ka suņi bijuši šausmīgā izskatā un ārā laisti bariem. Braucot garām, ir saskaitīti 12, 18, citreiz 20 suņi. Dzīvnieki gāja arī ārpus sava pagalma un līdz svešos. Piemēram, reiz Birutai viens iekodis kājā un viņa savā pagalmā ieviesusi papildu drošību. Ar saimnieci bijis vēl daudz citu problēmu un gar māju vienmēr braucis garām ātri, lai nedzirdētu briesmīgo riešanu. Šādus, protams, nu, ir ļoti reti, ja, gadā varbūt viens vai divi varētu būt šādi tieši, kur tik daudz, un arī šī saimnieku bezatbildība un arī nu, tā uzvedība. Saimniecei maksimālais sots var būt 2000 eiro. Turklāt procesuālās izmaksas, suņu izņemšana, aizvešana un patversmes izmaksas būs aptuveni 1000 eiro. Suņi nogādāti patversmē Ulubele un tur piedzimuši vēl 4 kucēni. Artūrs Olševskis, Igor Stūns, Latvijas televīzija.